Kopēji ar 5 mēnešus jauno kaķu meiteni Ferrari runā pieklusināti, lai nenobiedētu jau tā smagus brīžus piedzīvojušo dzīvnieku. Viņu sašāva pirms aptuveni mēneša. Jā, viņa ir divas tās skrotis. Viena ir gājusi, viņas nav iesprūdušas tieši pašā mugurkaulā, bet viena no viņām ir gājusi cauri paralēli mugurkaulam un aizskati vairākās vietās. Tagad Ferrari lēnām atkopjas. Viņa jau spēj staigāt un rotaļāties kā jebkurš cits kaķēns. Sažauto dzīvnieku uz ielas pamanīja kāds cilvēks, kurš aiznesis uz veterināro klīniku un apmaksājis pirmās palīdzības sniegšanu. Sākumā tās prognozes bija pavisam sliktas, jo pēc tiem pirmajiem datiem, ko mums teica, ka viņiem bija pilnīga pakaļējās daļas paralīze. To vienu kājuņu viņa vispār vilka pa zemi, otru faktiski arī pavisam nedaudz tikai uz viņas varēja atbalstīties. Par šo gadījumu ziņots valsts policijā, kas sākusi kriminālu procesu par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Šis nav pirmais šaušanas gadījums konkrētajā apkaimē. Šī gada 24. oktobrī Augšdaugavas novadā, Kalkūnes pagastā, Kalkūni, mājas pagalmā, 1961. Gada dzimusī sieviete atrada savainotu kaķi, ievietojot ārstniecības iestādē, kur tika konstatēts, ka kaķim ir šauta brūce un kaķis nomira. Albīna Meinarte ir tā persona, kuru vēl atgriežoties mājās no darba, saņēma lūgumu no kaimiņiem apskatīt savainotu kaķīti, kurš diemžēl dzīvību zaudēja. Es uzreiz, neskatoties uz to, ka man ir otrs darbs, aizvedu uz klīniku. Viņš ir sašauts un viņam ir cauršauta brūce, un iegūtas traumas dēļ viņu nav iespējams izglābt. Dzīvnieku glābēji atzīst, ka šāvienu skaņas ikdienā dzird bieži. Netālu atrodas šautuve, tomēr to nesaist ar kaķu sašaušanu. Viņas prāt to kāds darīs apzināti un iespējams viņš dzīvo šajā pašā apkaimē. Arī par otro ievainoto kaķi viņa zina, tāpēc vairs nejūtas droši. Agrāk bija droši, tagad vairs nav, tāpēc, ka sanāk nepazīstamas kompānijas. Biedrībā dzīvnieku sargi stāsta par saviem novērojumiem. Latgalē ir cietsirdīgāka attieksme pret dzīvniekiem, ir vājāka izpratne par labturību. Sevišķi laukos ir ļoti populāri slīcināt kaķēnus, kucēnus, nežēlīgi izturēties pret viņiem. Varbūt vienaldzīga izturēšanās pret dzīvniekiem ir ļoti novērojama tieši Latgalē. Kopumā šajā gadā Latgalē sākti 5 krimināli procesi par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Policija izmeklēšanu par kaķu sašaušanu Kalkūnes pagastā sākusi nesen, un pagaidām nav ziņu par iespējamo vainīgo. Maksimālais sots var sasniegt pat 3 gadus cietumā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.